Aizvadītās nedēļas nogalē radošās atpūtas pagalmā tiltiņi, kas atrodas gleznainajā Ērgļu pusē, pulcējās ģimenes no visas Latvijas, lai pavadītu aktīvu dienu dabā un piedalītos ērču un karūsu ķeršanas čempionātā. Šogad tas norisinājās nu jau 7. Gadu. Tu baidies no tā, ko tu nepazīsti. Un ja tu iepazīsti ērci tuvāk, tu varbūt vairs tik ļoti nebaidies no viņas, bet zini, kā pareizi atpūsties dabā, jo mēs esam, protams, par to, lai cilvēki atpūšās ārā un pikniko un ar bērniem un ģimenēm dodas ārā mežā pasteigās un labāk ir zināt, kur tā ērci dzīvo un kā no viņas pasargāties un ja arī viņi ir uzrāpo un arī nedodies iekoši, tad zināt, kā rīkoties. Diena tiltiņos, kur saimnieko Mārča Feldberga ģimene iesāk kas ar akaroloģis ja bērču pētnieces Inetes Salmanes stāstījumu, izprotot, kas ir ērce, kur viņa dzīvo un kādas sekas var būt, ja tā iekoš. Uzsvērta tika vakcinēšanās nepieciešamība un noskaidrots, kurā laikā no ērcēm jāuzmanās visvairāk. Patreiz īstenībā ir tas viens no aktivitātes laikam pavasarī, kamēr nav karsts un sausta. Vasaras vidus ir salīdzinoši daudz maz aktīvāks un tad atkal uz rudens pusi. Bet tas tiešām ir atkarīgs no katras sezonas un Ja agrāk nevienam prātā neienāca, ka februārī varētu nebūt sniegs un saus, tad tagad februārī jau vērts ir aktīvs un zied puķis. Sacensību mērķis ir stundas laikā noķert pēc iespējas vairāk ērču, un tieši šīs aspekts daudzus līdzcilvēkus nevien izbrīna, bet pat mazliet biedē. Sākumā cilvēkiem vienmēr ir, protams, tās bailes, jo liekas, ko jūs trakie ērču čempionāts, ko jūs darat, ja? Bet es parasti saku, nu, drīzāk jūs, ka iziet ārā vienkārši piknikot, tad, nu, tas ir vēl trakāks pasākums nekā pie mums, jo jūs tad esat vienkārši iznākuši, kā jūs esat, bet nu šeit mēs tomēr cilvēkus nelaižam vienkārši džemprītī un biksēs, kad ir drošie tērpi un tā ietērpamies, ka redz tikai sejiņu ārā. Ilze uzsver, ka rūpīgi aizdarītas tiek arī piedruknes un bikšu gali, rokās uzvilkti cimdi un izdalīti trauciņa ērču ievietošanai. Līdz ar to par drošības sacensību laikā nav pamata baiļoties, un kā liecina paši dalībnieki, nebūt tā nav, ka ērces būtu ka biesas un jebkurā vietā. Kā tad veicās? Šogad sliktāk, jo nav pietiekami garas zāles, ir arī saus un saulēns, tāpēc, bet tā jau 5 gadus piedalāmies. Aktīvi patīk, ir forši, ir droši, šogad mazāk ir bērnu, pārsvarā katru gadu ir arvien vairāk mazu bērnu ir, kas arī forši jaunieši, mēs te satiekamies, atpūšamies, jau esam kā ģimene liela. Bet jā, pasākums tiešām fantastisks, ar azārtu meklējam, ložņājam, pat tur, kur nav ērtas aktīvi meklējam, un realitāte nav tik viegli atrast, kā mēs domājam. Lai sacensībās veiktos labāk, lietā tika likt izdomu un pielietotas dažādas metodes. Lai arī kopumā ērču medniekiem nemaz neveicās tik labi, jo kopsumā noķertas vien 8 ērces, Edgaram Dobelim tomēr izdevās pārliecinoši izvirzīties līderos. 3 gabalas noķertas stundas laikā. Ķēru ar palagu, viena bija uz palaga, viena uz rokas un viena uz kājas. Divas planī pusē un viena otrā. Pamatā pa krūmiem. Pa ievām, aviņu te nebija, bet nu, pa ievām pamatā pie mitrumiem. Tas tikai apliecina akaroloģis teikto, ka ērce pārsvarā mīt garajā zālē un krūmos līdz 1,5 metra augstumam un stāsts, ka ērces krīt cilvēkiem uz galvas no koku galotnēm, ir tautā iemiesojies mīts. Tāpat kā aplamā rīcība ērces piesūkšanās gadījumā, tai virsū liet eļu vai spirtu. Kā uzsver paši dalībnieki, šīs ir neviens sacensības, bet reāla mācība stunda ar virkni zināšanu, kas katram būtu nepieciešama pirms doties dabā. Pēc tam, ka tās ērces saķertas, ir mikroskops, kur to ērce var tomēr tuplānā pastīties un tiešām izpētīt viņu tā līdz sirdziļumiem, lai saprastu, kas tas īsti pa kukaini ir un galā no viņa tomēr nebaidīties. Kamēr sacensību dalībnieki azartiski meklē ērces, jau tradicionāli tiltiņu pagalmā to pugunskura zupa, kas kopīgi tiek baudīta pirms otrā sacensību posma karūs ķeršanas. Iesākumā gan katram jāpagatavo pašam sev makšķere un tad copēšanas prieks var sākties. Kā jau ierasts, te dalībniekiem veicas labi un kopumā tiek noķerta 261 karūsa. Līdz ar to divciņas kofērtējumā bērnu konkurencē Laurus Plūcēdīs Dobelis, savukārt pieaugušo vidū nepārspēc paliek veiksmīgākais ērču mednieks Edgars Dobelis. Kā ierasts sacensība izskaņa aktīvi piedaloties radošajās darbnīcās, tiltiņu pagalmā tiek kaltas rotas, vārītas ziepes, darināti māla trauki vai vienkārši veltīts mirklis atpūtai pie dabas.